Lai gūtu panākumus, dažreiz vajag pieņemt drosmīgus lēmumus. Visbiežāk tie arī ir panākumu atslēga. Konditoreja Kas par kūkām? 15 gadu pieredze konditorijā. Plašs konditorejas klāsts, kulinārija, kāzu tortes, tortes ar 3D dizainu, apkalpo cilvēkus uz vietas. Sadarbība ar Latvijas viesunamiem. Konditorija, kas par kūkām strādā tikai ar ekoloģiski tīriem produktiem, kurus iegādājas no Latvijas zemniekiem. Mīklās netiek izmantotas ēvielas un pulveri. Es varu pateikt vienu, ka no pēdējām 20 un vairāk konditoriem, ko es apmeklēju, mēs esam vienīgie, kur produkcija ražo no ekoloģiskiem produktiem, neizmantojot absolūti nevienu ēvielu, absolūti nevienu pulveri. Mīklas ir dabīgi šeit raudzētas, dārzeņi ņemti no latviešu zemniekiem, gaļas pīrāgiem ņemtas no latviešu gaļaudzētājiem. Mīklas un visi konditorijas izstrādājumi ir pašu roku darbs. Ir ļoti smagi gājis, bet tagad visu atskatoties atpakaļ, ir patiesi prieks un ir gandarījums. Ir tīpaši tajā momentā, kad to vienkārši pienāk klāt tavs klients un pasaka, ka pie jums ir vislabākā vieta Rīgā, vispār pīrīgā, un nekur tādu kafiju un tādus gardus sieru krosnās esam pat baudījuši. Konditorijas klienti ir no Rīgas, Baložiem, Ķekavas, Katlkalna, Valdlaučiem, Ziepniekkalna, Jelgavas un Salaspils. Mēs iegūsim arī jaunas un jaunas pasūtījumus tieši individuālajām kokām ar 3D dizainiem, kāzu tortēm, pārējām lietām. Tas ir mazliet tāda tieši labas konditorijas specifika. Es esmu lepns, un mēs vispār visi darbinieki varam būt lepni, ka mēs esam izveidojuši tādu klientu noturību, kad klienti vairs pat neskatās uz citām konditorijām un vietām un paliek tikai pie mums, neskatoties uz to, ka viņi pat dzīvo absolūti šeit un brauc no Teikas, no Jugles, brauc no Jelgavas, pat brauc no Salaspils, lai tikai pie mums pasūtītu kūkas. Jo uzskata, ka šeit ir tā vietiņa, kur viņi ir atraduši savus mājas. Drīzumā tiks izveidota terase, kurā varēs izbaudīt gardos konditorijas izstrādājumus ar gardu kafiju, tēju vai svaigi spiestu sulu. Pa tuvāko 2-3 nedēļu plāns ir palaišot pat tās Baložos pilnu ēdināšanu, pilnu spektru restorānu, lai mēs varētu apkalpot ne tikai Baložu iedzīvotājus, bet arī visus tos, kas ir ceļā uz Bausku, uz Iecavu. Veiksmes formulas nav. Vienīgā lieta, kas šo visu procesu kustina, ir milzīgs darbs.